Man sauc Mikelis Bastiks, un šis ir Asketic podcast, kur runājam par dizainu, biznesu un zīmola veidošanu. Šajā reizē mēs tiekamies ar Jāni Lanku un runājam par e-komerciju, digitālu produktu vadību, stratēģiju, plānošanu, prioritizēšanu un savu laiku aizsargāšanu. Interesanti saprast, kas notiek vispār ar smadzenēm tādā brīdī, kad tur beidzot tā ievilkt telpu, un kur viņš dabīgi gravitē. Vai tu uzreiz liec iekšā kaut kādos projektos, vai ļauj mazliet sev atpūsties? Tu saproti intelektuāli, ka jāatpūšās, bet gribās kaut kur mudīt, kaut ko darīt atkal. Un tā arī man ir, kad ja no janvāra tā laika var atpūsties, Bet vien atliek tikai apskatīties ziņas un atliek apskatīties, kas notiekās ar tiem visiem AIs un generative AIs, un kad pēkšņi gribas mācīties, kaut ko gribas saprast, gribas jāpaskatās tur un to midjourney, ka mēs runājam. Un viņš baig, nu tāds labs un sūdīgs, ko tik sakot, ja tur, nu, pavadi tāds addictive, es, tur tas aizmājas, okay, kā viņš tagad uztaisīs to bildu, okay, neuztaisīt to, ka grib, kaut kas jāpamaina. Mm-hmm. Tais, un tad pēkšņi paskatās 3-4 stundas jau pagājušas. Bet tu uztais sev arī šajā dzīves posmā, tev ir grafiks, pie kur tu pieturies, ir diezgan brīvi, tu ļauj tajai dienai? Man ir grafiks. Es sāku jau sen izmantot tādu prakti. Iesāk dienu ar tādu vienkārši post-it notes, kur ir uzrakstīts pāris lietas, kuras man jāizdara. Un es kategorizēju A, B, C kategorijā. Nā, protams, tas pats svarīgākais, kas jāizdara, un ja kad A visu padarīsi, tad pieskaties pie B lietām, kad B padarīsi, tad pie C lietām. Un tas tā vienkārši struktūrāli iet, bet arī palīdzēju paskatīties, ko es gribu šodien laikā padarīt, piemēram, visādi iemācīties pārsvēr iet uz new skills. No kaut kur izceļot un tā tālāk tas viens, bet... Iemācīties kaut ko jaunu, jo tās lietas, kad es biju pēdējos 2 gadus interaktīvo, tad bija tā, ka vispār brīvs laiks nav. Nu, tas ir 6 dienas nedēļā, gan rīzē bija tā rītīgi jāforsē. Un tad tāda lasīšana, paskatījos uz grāmatām, tad, ja es 20 grāmatas gadā izlās, tad bija tā 2 gadā. Mm-hmm. Un tad tagad pietiek laiks, okay, tagad kādas tās grāmatas bija, kuras jāizlas, kādas ir tādi visi ziņas un kādas ir ties jaunas skills, kuras gribēju iemācīties. Un pārsā ir iet atpakaļ man uz to generative AI daudz. Nu, varbūt arī tas, ka tagad ir populāri vispār to runā un tev bija arī labs ciemiņš. Bet gan iepriekšējā sfērā, gan jau būtībā visu laiku ejot atpakaļ, kur es tikai neesmu strādājis, piemēram, kad mēs strādājam Nike Golf. Kad skatījāmies, kā izmērīt to swing un to city, un tev arī viens paziņa arī, kas kaut ko līdzīgi dara, tad jau skatījāmies, kā izmantot tos visus datus, kā prezentēt informāciju labāk tam vienam cilvēkam. Okay, atkal kaut kāds AI's izmantojās. Tad, kad bija biotehnoloģijā, tad mēs redzējām, ka visu, ko biotehnoloģijā redzam, bieži vien filmās, kad cilvēks laboratorijā sēž un ar tām pipetēm tur kaut ko dar. Bet tagad jau jaunās laboratorijas ir ieprogrammētas, un tie roboti to darīs. Tad tā starpības to programmētāju un zinātnieku paliek tāda. Nu, mazāk. Nu, viņi abi risina problēmas tikai savā sfērā, un viņi programmē kādu programmu, lai to dara. Līdz ar to samazina tās kļūdes, un tas robots visu nakti var tos eksperimentus taisīt. Jo tajā laikā arī skatījāmies, kā visu to AI var izmantot. Tagad pēdējais, kas bija interaktīva, kad tulko, kad es lielās sapulcēs, kad citur ir 2000 cilvēki, kas piedalās, ne tikai klausās, bet viņi piedalās sarunās visi 40 valodas, tad kā tu vari to scale padarīt pieejamāku mazākiem biznesiem, jo ne visi var maksāt tūkstošiem par tulku, lai visu dienu sēž tev un klausās. Bet kā tu vari to iedot mazākiem, tad arī skatījāmies, kā tas AI var tulkot. Nu, protams, pāris gadus atpakaļ tā tulkošana vēl bija, mēs runājam par to, ok, voice to text, no angļu valodā labi, 95% accuracy, latviešu valoda bieži vien no 70%, kaut kādu procentu accuracy. Bez tam ir text-to-text translation, nu, kurš arī bieži vien kļūdās no 80-90% accuracy. Ja tu jau
kļūdainu materiālu tulko, tas pašās beigās tev izveidojās. Bet tagad ar visiem tehnoloģijām, ko es skatījos un kam es sekoju, nu attīstās daudz, daudz ātrāk līdz ar to. Tas man arī piesaist uzmanību, okay, kā tad tā tehnoloģija notiekās. Un tā produktu vadība, man tāda produkts vienmēr es esmu būvējis kaut ko, un tas tā citu varbūt garažās mašīnas, kaut kādas čiņi un kaut ko taisi. Man tā garaža ir kompjuters. Un arī tas produkts ir digitāls. Jā, to es saprotu. Es runāju brāli, kurš būvēja, tagad gribu būvēt to tādu baļķu māju, un es tā domāju, es pat nevaru saprast, pie kā pieķert, kā kaut ko tādu vispār. Nu, fiziskas lietas kaut kādas grūti saprast, bet paprastu es uzbūvētu Facebook. Ok. Nu, tos, protams, nevaru pateikt, ka jā, tur 700 tūkstoši cilvēku vajadzīgi. Nu, es saprastu kaut kādīgi labāk, kā uztaisīt to, nekā kā uztaisīt fizisku māju. Bet tu vari tādās vienkārši cilvēku valodā nodefinēt, kas ir tas product manager, par kad ir runa par digitāliem vai tehnoloģiju uzņēmiem, ir vienmēr tas product owner, product manager, kas tas ir, kas tā ir par pozīciju, kas ir tās atbildības, ko tas dara un kādēļ ir vajadzīgs? Pirmkārt, tās starpības starp product owner un product manager ir ļoti sarežģīta un bieži vien tā pat industrija nav skaidra. Viņi maisās tie vārdi un citi izmanto PO, PM. Tad, nu, vienkārši skatāmies kā product manager. Un starp to product manager, ko es tā padomāju, kad ņemot vērā to, kad es ar zinātniekiem strādāju, viņiem arī bija produktu vadītāji. Zinātniskā vidē viņiem vajadzēja izveidot tādu kaut kādu biotehnoloģijas produktu, fizisku, šķidrums kaut kādus. Bet līdz ar to tā pati domāšana viņiem bija, tā pati tie procesi bija. Viņiem jāskatās, kā izveidot kaut ko priekšlietotāja, kas palīdzēs biznesam. Nu, bieži vien mazās firmās tie ir tie paši īpašnieki. Nu, tie paši biznesa īpašnieki arī tie produktu vadītāji, bet kaut kādā momentā izaug tā specialitāte lielāk, vai tev vajag kādu, kas koncentrējas vairāk, kas atbild, okay, kā var izveidot produktu, kas tiešām palīdz tam lietotājam. Un tas ir tāds nu, līme starp dažādiem departamentiem vai dažādiem cilvēkiem. Tas tad varētu pateikt, tas produktu vadītājs var baldīgs par definīciju un par izpildīšanu. Par definīciju, ko tu domā? Nu, piemēram, feature definition. Nu, kas tur jābūvē? Tad plānošanu paņemsim. Tad kā tu saproti to lietotāju, kā tu saproti to pārdevēju, kas pārdod to programmu varbūt vai to produktu, kā tu saproti to klientu apkalpes, to departamentu. Un no tiem trijiem daļām tu izveido, okay, tas mums jābūvē. Tā ir tāda funkcija varbūt, kas pietrūkst, vai kāds tāds produkta daļa, kas pietrūkst. Tā ir tā definīcija. Tā ir izpilde. Atkal tu esi tāda līme starp programmētāju, dizaineru, kas tu esi tāds tūks, okay, mums vajag šito feature uztaisīt vai šito produktu. Dizainers saliek visu kopā, no, vai no wireframing iet, vai no prototipiem dažādiem. Un to ir programmētāji un mēģina to iztulkot viņam no programmētāja, jo bieži vien viņiem vienam ar otru runāt būtu dārgi. Un viss laiks runāties. Tad es tas vīdus, kas ir kā saprot tehnoloģiski, tas produktu vadītājiem dotā momentā jābūt. Jāsaprot tehnoloģiju, jāsaprot biznesu un jābūt tādai empātijai uz tā lietotāju. Nu, un no tām trijām lietām izveidojas arī labs produktu vadītājs, kad viņš tas pa vidu ir, citu varētu teikt, ka maisās pa kājām, šeit citā situācijā, nē, viņš tiešām tā līme, kas visas saliek kopā. Un ja tev nav tā līme, tad viņiem kaut kādīgi jāroda visiem kā ar vienu sarunāties savā starpā, un nav tas pats optimālākais. Tev bija vienā sarunā, tu minēji tas 3P princips, tas ir... Tas man bija personīgi, bet tas arī skatos, ka tas ir tā standarta izveidojās, ka tas man, kad es sāku pēdējā firmā, tā interaktīva, kad, okay, tur viens produktu vadītājs, 3 biznesa analītiķi, nu arī starpības tur bieži vien maza, nu tur definīcijas varam iedziļināties. Un tad, okay, kā mums tagad palielina, kā mums tagad iet turpināt? Un gadu laikā, kad mēs izaugām no 17 cilvēkiem komandā līdz 90 kaut kādiem, un tad es vairējais sadalīties ir
product, process un people. Pie kā būtībā manis laik bija jāpievērš uzmanība. Ar produktu, protams, kā mēs varam uzbūvēt to labāko produktu, kas būtu tas atbilstošākais tam lietotājam, un prioritizēt un skatīties tiešām, ko būvēt, jo tu vēlāk varam runāt tiešām 500 dažādas idejas, ko būvēt. Mm. Tad, un tad vēl tā lieta, ka tev jāizsargā, tev kā produktu vadītājam ir jāizsargā tie plāni, jo tev jāizveido kaut kā kur strateģiski, to mēs būvēsim. Jo tev no visām pusēm mēģinās kāds uzbrukt un mainīt tavus plānus. Tad tev kā produktu vadītājiem ir jāizsargā tie plāni. Kā tu to dari ikdienā? Kā tu prioritizē? Mūts no visiem. Nē, aizsargāšana ir vienkārši. Pirmkārt, jāpaļaujās uz to, vai kā tu tos plānus esi sācis darīt. Vai tu vienkārši izdomāji gut feel, to un to būvēsim un tā un tā. Jo tā noteikās, bet no cevišķi mazākās, kas, no, kā tas ir hippo efekts, nu, highest paid person in the room, bieži vien tie bossi, es atnāk, nu, tas un tas jātais. Mm-hmm. Tad ir dažādi fire, kas nāk un pēkšņi tas nobrucis un tas nobrucis. Un tie visi, tie veidi, kā uzbrukt teviem plāniem, un tad tev, protams, jāņem tie vērā, tev jārunā tiem cilvēkiem, okay. Kas tā ir par problēmu? Varbūt tie fires, kas tagad notiekas, varbūt ir svarīgi. Nu, ja kaut kas ja nestrādā, un tu nevar kaut ko nopirkt, nu, tas ir svarīgi. Tad ignorē visus savus plāns, nu, risina tas deg tagad. Bet tev jābūt tādiem stiprai bāzei uz to, kaut kādam frameworkiem, kur tu izmanto. Nu, framework ir tikai kā guides, bet tev jābūt labām attiecībām ar visiem departamentiem, visiem cilvēkiem, kas ir to tām līmē jābūt. Ja tu esi tā līme, kas ļoti funkcionāli strādās, tad uz tev arī paļaujās vairāk. Bet praktiski kā tas ir vienkārši, kad tā, ka tev nāk kāds ciemos un saka, mums tas svarīgi izdarīt. Un tad tev jāpaskatās, jāsaprot, okay, ko viņš tiešām mēģina panākt, jo bieži vien nāk ar to solution, nevis ar problēmu. Un līdzīgi, man liekas, arī nu, tev ir bijusi kaut kāda, nāk kāds klients, ka es gribu tādu un tādu dizainu, tādu un tādu logo, bet tā. Bet kādu problēmu tu gribi risināt vispirms? Vienai, trīs soļus atpakaļ jāpaiet. Jā, tāds, kāpēc? Un, ja tu neprasīs to, tad tu vienkārši taktiski izpildi cilvēku vēlēšanās. Un ja tu esi taktisks, tad tevi sāks uztvērt tikai kā tādu rūķīti, kas tikai nu, izpildi tavu darbu un nedomās, pag, varbūt ir trīs dažādi veidi, kā šito problēmu risināt, ja tu to problēmu tiešām saproti. Tad pirmais ir paņemt tos cilvēkus, nosēsties un iet atpakaļ uz to problēmas definīciju. Un pēc tam ir negotiations. Ok, ja tev tā problēma, ja mums tā problēma tiešām jārisina, ko tad mēs nerisināsim? Jo bieži vien ir tā, kad grib gan, nu, tu turpini to, ko tu dari, pat arī risini šitās vēl papildus problēmas. Nu, tu nevari. Un nav resursu tik daudz. Un pat, ja būtu resursu pieteikt, arī nevarētu visu to vienlaicīgi darīt. Vienmēr jābūt trade-offs. Un ja bieži vien sanāk, tas ir tāda saruna. Būtībā ir tāds, man darbs bija stakeholder management through conversation. Jāsēž un jārisina, okay, jo viņi šito grib. Un to, kā mēs varam kaut kādu kompromisu rast, un tur vajag dzīvi tā objektivitāte, jo bieži vien tā, ja tu tikai saruni ir, tad tas skaļākais ir tas labākais argumentētājs uzvar. Bet ja tu izmanto tādas kaut kādas frameworkus, prioritizācijas un disciplīnu kaut kādu, tad un cilvēki un visi komandi uz to paļaujas arī vai piekrītam, jā, izmantojam tādu. Mm-hmm. Tad paliek vieglāk objektīvi plānot. Un tad varbūt ir grūti paņemt, man bija viens tāds projekts, kur mēs taisījām. Mūsu produkts izskatījās briesmīgi, un mēs varam, ka jāpartājas viss dizains. Nu, riktīgi tā ir. Un tas ir tāds 6 mēnešu projekts, vienu dizainu izveidot. Mm-hmm. Un implementēt valbūt kāds gads. Dizaina izveidējums super izskatās joprojām. Nu, tas, joprojām tas būtu vislabākais produkta UX un UI, kāds dotā momentā tirgo ir. Bet kad mēs sākām izmantot vienu jaunu plānošanas procesu,
tad sapratām, ka tas dizains jāatliek. Man personīgi ļoti, pat no es esmu no dizaina sācis, un līdz ar to man tas viss, to, es pievēršu uzmanību visam, un bija grūti atlaist to. Mm-hmm. Es būtu cīnījies par to, ka ne, mums jāpabeidz tas dizains, un mēs jau gan 60% esam padarījuši, un kā tu tā nevar tādas baigākās investīcijas? Bet, skatoties objektīvi, un no tā plānošanas, tā framework, mums jāpievērš uzmanību kaut kam citam. Nu, tad vienkārši to ņemt atliekt uz kaut kādus 6 mēnešiem vai... Tur daļēji, tur dažādi bija, un tur arī jāuzmanās, tas arī tas produktu vadītājs, ko vienmēr jāizsargā, jo, ja tu pat atliec, kaut kādīgi bieži vien cilvēki atroda kaut kādus tos back channels, pie kādā aiziet, nu, tu varbūt pie programmētājiem, nu, nesaka tiem, bet bišķi, nu, piestrādā pie tā vēl. Mm-hmm. Un tas arī jāizsargā. Jā, lai nebūtu tāda. Un tad atlikām, bet bija kaut kāda daļa, kur varējām turpināt. Tad tas tomēr bija dizains, nebija tas, kāpēc mēs to pārtaisījām. Bija fundamentālas lietas, kāpēc mēs pārtaisījām to dizainu. Bija, lai varētu katrs klients pārtaisīt pēc savas vēlmes, lai varētu partneri būvēt virsū uz mūsu produkta. Mums vajadzēja pārtaisīt to dizainu, bija dizaina sistēmas, vajadzēja SDK, APIs. Tad neizmetām, neapstādinājām visu, bet apstādinājām lielāko daļu, jo pāris lietas tika vajadzēja turpināt. Bet tas bija grūti man, tā, jo tā 6 mēneši jau, un tāda nauda beigās investēts, un kad vienkārši jāapstādina. Kas no tiem prioritizēšanas veidiem tev pašam visvairāk ir palīdzējis nu, no visu tā apjomu izkristalizēt, uz ko fokusēties? Pirmkārt, plānošanas kādu attālumu vai diapazonu uz attālumu. Jāsaprot, ka es skatos, ja tā ir 3/4, jāsaprot, tad 3 mēneši un 3 sprinti. Tad 3/4 plānošana, tas ir vairāk, nu, ilgāk tehnoloģijas firmās par 3/4 nav jāplānot. Nu, ja tu teiksi, ka pēc 2,5 gadiem mēs tādu lietu darīsim, tie meli. Mm-hmm. Tur mainās tik daudz, un tu nevar paļauties kaut kā tādu 3/4, tas ir ilgākais, ko tu var pateikt kādam. Tur, lai plānošanai bišķi savādākā jābūt nekā to, ko, kad jau, okay, kas ir nākošos 3 mēneši jātais. Jo nākošie 3 mēneši, tas jau tur jau jāķirās jau pie darba. Tur dizaineriem jāsāk prototips taisīt un wireframes, tur jau jāintervē un research jātaisa. Tur jau jāsāk jau mazliet savādāk plānot. Tad tas, kas palīdzēja, tā problēma, kur daudzās vietās, ko es esmu redzējis, gan firmās, kur es esmu strādājis, gan konsultējis, kad ir, tu it kā parādi to roadmap, gan klientiem varbūt publiskā kuru, bet gan izvien nekad tu neizpildiņi. Jo tu viss kā saka, ka tajā mēnesī mums tāds feature būs, tajā mēnesī tāda. Bet tik daudz kaut kas notiekās, kad tas mainās pa daudz. Nu, tas vismaz manā situācijā bija, kad daudz viss kaut kas mainījās, un tad nevarēja paļauties uz to roadmap. Tad mums nācās okay, tad lielais plāns, uz kurām lielām lietām tam mums jāpievērš uzmanību. Tur palīdzēja vienkārši skatīties uz tam ignorēt, tās, atdalīt tās mazās lietas no lielām lietām. Jo līdzīgi varbūt tā, ka ja tev kaut kāds klients atnāk, mazāks klients un pa brandingu, un liels klients pa brandingu, bieži vien tev jāinvestē līdzīgs laiks saprast viņu. Cenas dažādas, bet tas laiks kaut kādīgi jāinvestē līdzīgi. Un līdzīgi arī pa tam fičam bieži vien ir, kad kaut ko jābūvē jaunu, vai tev ļoti liels vai maz, tad sākuma plānošana līdzīgi jāinvestē laiks. Tad jādala tās pirmkārt, jārunā par lielām lietām. Mēs sadalījām tā. Jūs tiem ceturkšņiem. Jā, un tur, ja gadījumā, tur aizņem mazāk par, ja tur, tajā plānošanā likām tikai iekšā projekts, kas aizņem vismaz 4 cilvēku, no komandas darbu, lai uzbūvētu. Tad nesaliek tajā lielajā plānā, 4 plānā nesaliek maz sīkums. Jā. Tu nedrīkst, jo tad tie mazie sīkumi vienkārši būs distrakt un apēdīs visu. Mm-hmm. Salikām un gāri un tikai pa lielām lietām. Okay, ja mums nākošie 3/4 nākošais gads, kā mēs skatāmies, kuras lietas, kur tie big bets jāpievērš.
Un tad produktu vadītāji taisīja tāds mazs business case. Nu, mēs to opportunity assessment saucam. Ja, piemēram, jāiet tajā, piemēram, ķīnas tirgu, vai tas nav tikai vienkārši pārdošana, tur ir tehnoloģijas visādas un tā tālāk, vai kaut kādi jāpievieno jauna funkcija, kas vajadzīga, lai Amerikas ar Amerikas valsts iestādēm strādātu. Nu, tur tad fundamentālās lietas jātais. Tad no tā biznesa plāna viedokļa, tad mēs katru ceturksni to darījām, tikāmies, viņi prezentēja, 5-7 minūtes prezentēja to savu mazo plānu. Opportunity, es opportunity, tu prezentēja savu iespēju. Un vadītāji no visiem departamentiem arī izvērtēja, kā viņi to izvērtēja no, jo tā viena no 20 varbūt prezentācijām. Un ko tas nozīmē, ka pēkšņi tad visi lielākie vadītāji ir kopā, viņi saprot tās lielākās iespējas, viņi novērtē kopīgi, pie kā pievērst uzmanību. Jo jūs tikai ar produktu vadību pieņem kaut kā, mēs to un būvēsim. Bet tu neesi dabūjis tādu labu atbalstu no pārdošanas nodaļas, un tad viņi nebūs tāda laba sastrādāšanās kopā, un tad visu laiku... jā, mums neviens nevajag, tādas un tādas lietas jāņem vērā, un tad tā iekšējā tā politika sāksies tad veidoties. Tāpēc tu gribi salikt visu viņus kopā, un katru ceturksni, kā mums pievērst, pēc trešais ceturksnes uz priekšu, un tam lielām lietām, un izvēlies divas vai trīs tikai. Divas vai trīs katrā? Katrā ceturkstī, jā. Tu vairāk par tiem nevar izvēlēties, jo tie ir tādi lieli, lieli projekti. Un tas ir viens, kā palīdzēja. Ok. Un tad pēc tam no ceturkšņa tu ej uz... Uz mēnešiem. Uz mēnesi. Un tu izstāst, tad no tiekam līdz tiem sprintiem. Jā. Tad, ja tev tie lielie darbi ir skaidri, tad patās, kā bija tas stāsts, kur tie glāzē liek iekšā lielos akmeņus. Tad vidējos, un tad pašās beigās arī ieliek vēl smilts, un pēc tam ūdeni, man liekas, vēl iekšā. Nu, līdzīgi, tie lielie akmeņi ir vajadzīgi saprast, pie kā pievērst uzmanību. Jo būtībā, ja tu tieši tas pats, ja tu saliks viss smilts, pilnībā aizņems visu laiku. Tad nākošais ir tie 3 mēneši, un tas ir tur, kur produktu vadītāji jau viņi, ja tie produktu vadītāji tie uz 3 ceturkšņos, viņi tādi strateģiski, tad 3 mēnešos jau praktiski jau viņi paliek. Un tad, kad tie sprinti ir tie taktiski viņi. Tad 3 mēnešos, ok, pie kā mums jāpievērš uzmanību? Tur ir dizaini, kā es teicu, researchi, prototipi un technical assessments un visādi spaiki jātājas, kur saprast, vai tiešām mēs to varam izdarīt. Jo tehnoloģiski tu it kā daudz nezin tajā pašā sākumā plānošanā, vai tu, cik tiešām tas laiks aizprasīs. Un tad sanāk plānošana, ok, tad tu jau tāds veido tādu roadmap, tajā un mēnesī mēs to un to darīsim. Bet visu laiku sākās ar to discovery, visu laiku sākās ar to user understanding un tad plānošana un strādāšana kopā. No tā vislabākais, kas mums bija, nu kā bieži vien ir gut feel, vienkārši tu saliec kaut kādas saliec kopā, skaties, ok, tā viena pēc otras, šitā izskatās tev tāds plāns. Tur to objektivitāti, tur var izmantot, nu, framework visādi. Tas biežāk, kas izmantots bija RICE un GIST. Un nu, tas svarīgi, viņi, viens vai otrs viņi līdzīgi kaut ko dara, kas objektīvi izvērtē. Pēc pāris lietām viņi objektīvi saliek visus tos, varbūt 50 lietas kopā. Un tad pasaka, ok, vispār tā potenciālākā labākā, ko tagad sāk strādāt, ir šī feature. Un tas arī palīdz aizsargāt to tā savu plānu, jo kurā laikā kāds nāk iekšā un mēģina kaut ko izmainīt. Tāpat kā pašā sākumā, tajā strateģiskā plānošanā, kāds mēģinās tev novirzīt. Un tu, nē, bet mēs, ja neiesim tur tajā tirgo, tad mēs zaudēsimies. Nē, visi nolemjam kopā. Tad šeit jau mazāk kopīga lemšana notiekās. Bet vajadzīgi joprojām objektīvi tāda. Ja tu gribi kaut ko nomainīt, tad saka, ok, tad, ja mēs darām šito feature, tad nepaspējuši šito padarīt. Tur ir tāds RICE un GIST, kur viss vienkāršākais izmantot, bet katra firma bija kaut kādā savādāk izmantos, bet iet atpakaļ no tā saprast, kāds
kāds labums no tā ir biznesam, kāds labums no tā ir lietotājiem un cik tas sarežģīti uztaisīt. Un no tā ir dažādas formulas, var izveidot, kur saprast pēc indeksa, okay, pie kā varbūt ātrāk pievērst. Un ne jau tā, ka pēkšņi viss pēc kā bībele sekos visam kārtību. Nē, bet tas ir tāds labs skats, kad pašam paskatīties, okay, tad kā tas izskatās, pie kā mums jāpievērš uzmanību. Un tad tam projektu vadītājiem pašam arī jāsaprot. Labi, es ņemšu vērā, varbūt nesekošu visu precīzi, bet izmantošu tā kā gaida. Un par sprintiem? Kas sprintiem, tās, valīgi, tas bija tā paši taktiski pārāk. Taktiski šeit varbūt ir, bet ja kaut kas ir jau sprintos, tad jau tiešām tas jau, to jau var garantēt, ka tas būs. Es gribēju nedaudz atpakot to opportunity assessment, ko tu teici, jo maziem uzņēmiem, kas vēl tikai ieskainās un šaujiet gaisā, bieži vien tie opportunities ir ļoti daudz, ko varētu darīt, komanda ir maza, jā. Un tad tev ir jāspēj, varš super maza komanda, izvēlēties, ko no tām visām lietām darīt, tev tur ir jābūvē produkts, tev jātais marketings, jādomā par dizainu, par pārdošanu, un katra no tām lietām vēl ir tur 50 apakšvienībām, kurš to varētu darīt. Kādu tas redzēji savā praksē, tas tā pieeja, kā no tā visa lielā lauka selektē, tagad mēs varam strādāt šobrīd uz šīm trim no visām iespējamām lietām. Te varbūt komanda ir 5 vai 15 vai kaut vai 50 cilvēki, mm-hmm. bet joprojām tas pļaujamais lauks ir milzīgs, bet tās stundas dienā tev ir tikai tik, cik ir. Skaties no investīcijas viedokļa. Paņemsim pavisam jebkuri iedomājies kaut kādu investīciju. Un tev ir specifiska nauda pieejama tikai. Apjoms, lielums. Bet varbūt, kur var investēt, ir 10 dažādās vietās. Varbūt arī paskatāmies Airbnb taisīt 10 dažādas. Tu nevari 10 dažādas uztaisīt. Tu vari izvēlēt tikai 2. Un kā tu izvērtēsi? Kur to naudu likt, kuros 2 no tiem 10 opcijām. Visticamākais no tā, kur būs vislabākais ieguvums. Jā, bet tā problēma, domāju, tā, ka tas nav tik viennozīmīgi, ka tu vēl esi tādā madī fāzē, kur tu vēl tikai rocies un mēģini atrast to vispār virzienu biznesam. Un tu nevar tik skaidri pateikt, jā, šeit būs tur reiz 10, šeit reiz 3, šeit reiz 2. Nē, bet ir tomēr... To mēs iemācījāmies pagājušu gadu. Jo līdzīgi domājam, cik precīzi tu var to noteikt. Ja tu izmanto vienkārši tos pašas formulas visām iespējām, kāds būs peļņas ienākums no tās opportunity. Tu strādā varbūt ar pārdevējiem, kaut kādu informāciju tu mēģini iegūt. Precīzi, konkrēti tu nedabūsi. Un, protams, garantija, ka tiešām tā nauda tā ienāks no tā, arī nav. Bet tu izmanto to kā tādu gaidu. Un mēs skatījāmies 3 gadu laikā, kādu naudu mēs varam iegūt no tā. Jā. Bet, joprojām, tāds ļoti, piemēram, es domāju, vai tev ir digitāls produkts vai hibrīd produkts, kur ir digitāls un fizisks, un tu domā, okay, vai man ieguldīties tagad sataisīt e-pasta sistēmas, kas man tur ir ļoti sliktā līmenī, un lai man iet visi e-pasta flows, un tur es potenciāli, tur ir kaut kāda data, ko saka, tur vidēji tik un tik procents no apgrozījuma var, bet tas viss ir tāds ļoti mainīgs, un kāds tos ņūtas tais otrs ir. Varbūt iet ar kaut kādiem uz partnerships, ar kaut kādiem referrals, un kur tu liec kaut kādos, nezinu, tur YouTuberi un mediji liek kaut kā embedot tam kaut kādu pluginu, un tad viņi tev sūta klientus. Trešais ir ieguldīties ļoti spēcīgā pārdošanas komandā, kas vienkārši paši iet un pārdot. Un tev, piemēram, tādas lietas ir 3. Un kā tu tagad, kā tu pieeji šīm trim lietām? Es atkal iešu atpakaļ pie tā paša. Kad tu nosēdies tiešām un mēģini, varbūt, neliksim varbūt konkrēti naudas apjomu. Ejam atpakaļ pie tā paša RISE, kas tad bija REACH, IMPACT, CONFIDENCE un EFFORT. Ja tu var izmantot tās kaut kādas objektīvas par lielākas vienkārši grupas, tas REACH ir XL, L vai small,
Nu, un varbūt neskatīties uz cipariem, bet nu, tur to objektivitāti paņemt iekšā. Atkal, jo mazāk iespējas, tu, nu, jo mazāk firma, tur būtu jāpaļaujas uz to iekšējo, nu, iekšējo plānošanu. Nu, trīs, no trīs lietām ir grūti uztaisīt kaut kādas formulas. Bet ja tas, tās formulas vairāk palīdz, ja tev tiešām 50 dažādas lietas, ka tev jāatrod no tām visām, pie kā pievērsties vairāk. Bet joprojām, tu būtu pārsteigts, kad ja tu nosēstos un ar pāris cilvēkiem pats un pielikt kaut kādas cipars klāt. Piemēram, viens dollar sign, divi dollar sign vai trīs dollar sign. Mm-hmm. Kaut kas jau parādītos. Kaut kāda informācija jau parādītos. Un ja tu salīdzini, saliec visu tās kopā, nu, ietrun desmitiem vai dažādas idejas, ka tur jau atfiltrēt jau tās. Ok, labi, šitas bija nice to have, nu, būtu labi, bet ne tagad. Mm-hmm. Un tā starpība, tad vienkārši mēs gribam to darīt tik labi, mēs gribam tik precīzi tos visus cipars dabūt, ka tad mēs nedaram. Mm-hmm. Vienkārši labāk kaut ko salikt tos cipars kopā. Ja jāpraktizējas tā pirmā reize, un rizikot tās pirmās divas plānošanas reizes būs sūdīgs. Tu mācies, tā komanda mācās. Kad mēs mēģinājām dabūt šitādus, piemēram, ienākumu datus, cik mēs dabūsim naudu vairāk, ja mēs, es nezinu, kaut kādu specifisku mikrofonu funkciju pieliekam. Nu, atkal, tev tu pa tādām mazām lietām grūtāk, tev jāiet par, cik mēs dabūsim naudu, ja mēs ejam Ķīnā, vai cik mēs dabūsim naudu, ja mēs ejam Amerikā. Uh-huh. Nu, tur ir bišķi savādāk. Bet tā pirmā reize bija grūta, jo visi mēģināja, nu kā, nu, nevar paļauties uz tiem cipariem, aiz kurs to cipars dabūju. Otrā reize jau bišķi vieglāk jau palika. Jau zināju, ok, otrais ceturksnis mums, viņi jau sāks visi skatīties kaut ko statistiku, kaut kādu pievērst uzmanību citām lietām, jau nes iekšā labāk uz datus. Uh-huh. Trešā plānošana vēl labāk. Un tas ir tāda prakse vienkārši. Tad vajag praktizēt to un nemēģināt uztaisīt to ļoti super, tādu reliable, jo galā, tad, kad tev implementēs un tad, kad to darīs un skatīs, nu neatnāc tādu naudu. Tas nav svarīgi. Tas ir biznesa plāns, kad tas biznesa plāns, jo tas joks tāds viens ir. Bet tas process, veidojot to biznesa plānu, ir labs. Tu kaut kad minēji, ka to atšķirības ir price un gist, tu vari viņus atpakot drusciņu abas divas, un kas ir tā atšķirība, kad izmantot vienu vai otru? Atšķirība, nu, viņi ļoti līdzīgi. Nu, ja ņem vērā, viens, tas gists ir vairāk tāds fleksibuls, kur raiz palīdz tev tādu vienkārši scoringu uztaisīt. Jo tev ieliec tajos Excelītī visu, vai kur tu to tais saliec visādas formuliņas, un tad viņš tādu indeksu parāda, un tad tu parāda, okay, pie kā pievērs uzmanību. Tas pats gists, viņš ir tāds roadmap tāds plānošana, nu, jo viņš ir kā goals, initiatives, step projects un tasks. Jo kāpēc tas radās? Radās tāpēc, kad izveido to roadmap, un tad okay, nu jātājas viss. Un atkal mainās visādas idejas, un tas jārieģē ļoti ātri pret to visu. Šis gist bija labāks, kā vienkārši viņš salauž tādās mazākās funkcijās. Un paši to strateģiskā viedokļa ir vieglāk salikt kopā to biznesa prioritātes ar to to darbu. Bieži vien, kas ir firmās, gan tajās, kur esmu strādājis un gan konsultējis, ja tev tie biznesa kaut kāda goal ir un biznesa strategy, un tas pats darbinieks vai tas produktu vadītājs vai programmētājs, ko viņš dara, viņam ir tik grūti sakontaktēties, ka tas, nu, viņš neredz tiešām, vai tiešām to, ko viņš dara, makes any difference. Un šie, tie, kas plāno tās lielās lietas, viņš vienkārši, nu, redz, skaidrs, viss ir skaidrs, kāpēc tu nevari padarīt tas, mm-hmm. tas, kas vajadzīgs. Tas just palīdz savienot to visu okay. labāk. Un tas ir arī tas ir tā produktu vadītāja darbs bieži vien, un tas ir būtībā jebkura vadītāja darbs ir pārliecināties, ka to, ko mēs
tā stratēģijas, firmas stratēģijas un firmas goals ir skaidri, ka tos mēs varam atbalstīt, ka to, ko mēs darām tālāk, tiešām palīdz. Jo viņi ir tādi ļoti lūs visās firmās, kuras esam bijis, es tā ļoti lūs, keep busy. Ok, bet iedomājies tagad tādu super mazu internetu uzņēmumu, kur vispār, nezinu, trīt cilvēki, pieņemsim, vai pieci, kur nav tā problēma, ka tur augšā izdomā un apakšā dar, bet principā es tāds šveicis nazīts, kurš pats dara visu. Kas būtu tad tas tavs tāds approach? Nezinu, man ir viens tur Shopify lapa tagad, man ir kaut kāda auditorija tur sociālos tīklos vai newsletterā, un man ir kaut kāds viss jāsliek kopā sakrīgā biznesa modelī, un tad saprast, ko likt tajā Shopify augšā, ko apakšā, ko nelikt, kādas uzsvers likt. Kā tad tam pieiet? Nu, pēc cik es ar Shopify daudz strādājos, tur Shopify tagad visas tādas funkcijas ir, bet... Bet tas nepalīdz, nu, tas palīdz, bet tas arī nepalīdz, ir visas tādas funkcijas, tagad saprast, ko no tām funkcijām man ielikt, vai likt ļoti, ļoti daudz visu, un lai cilvēks vienkārši scrollē un visu, vai ielikt vienkārši trīs, un viņš uzreiz saprot, bet tādā brīdī, kā izvērtēt, cik daudz sakrāmēt un ko? Pašu, nu, es pievērsušos tieši par e-komerciju tagad, jo tas ir arī, kur es daudz strādājis. Tikko sanāca zvanas ar vienu klientu, kur viņa atklāja ir tās ABC kategorijas Shopify. Uh-huh. Un tu tā prasīji, nu, kas tas ir ABC kategorija? Kategorija A ir produkti, kuri tiek pārdoti, nu, produkti, kas 80% ienākums. Tie produkti, kas izveidoti 80% ienākumus visu. Uh-huh. Produkts B kategorija ir, kas sastāda 50% ienākumus. Un kategorija C ir tie, kas ir 5% ienākumu. Uh-huh. Jau pats Shopify jau palīdz tev kā biznesa īpašniekam saprast, kā pievērst, kā veidot savu stratēģiju. Pirms tam, kad nebija, piemēram, nu, tas ir tāds ļoti produkta vadības tāds domāšana. Pirms tam pats biznesa īpašnieks, viņš mēģināt saprast, pie, nu, kurš labākais produkts, pie kā, kurš labāk pārdod un mēģināt tur skatīties un cenas un tā tālāk. Un galā saprast, ka ir tā forma, nu, ir tā kategorija ABC. Un tad šeit ir skaidri, tad var veidot stratēģiju no tā viena, ok, A kategorija. Tu jāpārliecinās, ka tur ir daudz, jābūt ir inventāram vienmēr pieejamam. Ja tas ir tas produkts, tie produkti, kas ir tiešām visvairāk naudas tevs pelna. Tātad vienmēr viņiem jābūt augstāk kaut kur, viņiem jābūt ir pieejamākiem, vienmēr inventāram jābūt ir. Tas B kategorijas produkti ir tie, kas, nu, citreiz viņi varbūt tas no C, citreiz ir A. Tev jāskatās, kā viņi to B kategorijas produktu ielikt viņi A kategorijā. Nu, tad varbūt ir inventārs, varbūt jāuzlabo, varbūt ir jāliek kaut kur citur, varbūt jāreklamē viņus vairāk. C kategorija – deals, sales and deals, vienkārši discounts. Jātaisa, vienkārši no viņiem atbrīvoties. Un šeit ir tā, šeit ir vienkārši kā piemērs, kā vienkārši mazākam īpašniekam vai mazākam biznesam, kā viņš var izmantot tādu produktu vadības domāšanu, lai prioritizētu to pašā Shopify, kā produktu placements likt, kā organizēt, kā varbūt kategorijas, var kaut kādu marketingu piesaistīt. Vienkārši paskaties ABC kategoriju. Bet viņš ir, es neesmu redzējis Shopify, kur viņš ir redzējis? Tā lieta, viņš ir bišķi noslēpts. Ok, tu būtu parādījis. Bet kas tu minēji, man ļoti labs tas princips, kā produktu menedžera princips pielietot tādā super mazā, teiksim, Shopify tīpa uzņēmumā, kur ir, kas ir vēl būt tāds špikers, tās lietas, kurš tāds arī neliels uzņēmējs var tas domāšanas princips pārcelt? Cena? Var pa cenu? Cena tāda, nu, softwares ir vairāk packaging and price, bet ja komercija vienkārši ir cena, lieta, kur mēs esam runājuši par to, ir liekas, cenas viedoklis arī tas, kur mēs nezinām bieži vien kādu cenu labāku prasīt. Un ko mēs prasām, ir vienkārši to, ko kaimiņi prasa.
Cik tam maksās tā kafija, vai cik tam maksās tas krekls, vai cik tam maksās tas produkts, nu, būtībā tas pats, kas kaimiņš, to pats, kas kaimiņš prasa. Nu, bet ja tas kaimiņš arī nezina pareizi, ja jūs abi neprast pareizi cenu, tad vai nu jūs abi zaudējat tos klientus, viņi ir pārāk dārgi, vai nu jūs abi daudz vairāk naudas varētu nopelnīt. Un it sevišķi jau tagad, ja skatoties, kā mēs izejam no Latvijas, var kaut ko pārdodam ārpusē, jo tā cenai, ja mēs kaut ko pārdodam Amerikai, nu, savādākai jābūt nekā, ja mēs pārdodam Lietuvai. Un jāsaprot tas price sensitivity, nu, cik var kas maksāt, kurš maksāt. Un B2B tas ir vairāk redzams, kad tiešām katrā valstī ir savādāks cenas. Ja tu esi B2C, tu tā gluži īpaši nevari, bet nu, to mēs arī lielās firmās redzam to visu. Tad, bet kas būtu tas approach, ko par cenu, kā to risināt? Tas labākais, kur mēs pagājušajā gadā tādu jaunu, viņš nav jauna metode, ir super nosākums, Fun Westendorp, price sensitivity. Ko viņš prasa? Kā mēs būtībā taisam price surveys? Prasam, pa šito krēkalu, vai tu esi gatavs maksāt 10 eiro, 50 eiro, 20 eiro? Nu, uzprasam 100 cilvēkiem, tad pēkšņi mēs saprotam, nu, reku, tāda statistika ir. Nu, nav labi, jo viņi tur, tas viss kaut kas trūks tajā informācijā. Ko tas Van Westendorp price sensitivity, viņš uzprasa, ir četras cenas par to vienu produktu. Kurš būtu, kāda ir tā cena par to kraklu, ka tu nevarētu uzticēties tam kraklam vairāk? Tas ir pārāk lēts. Kaut kas aizdomīgs. Un tu ļauj tam cilvēkam pašam ievadīt to cilvēku? Jā, tad ir tāds scales vienkārši, kur tas pirmais ir, ka nevar uzticēties vairāk. Nu, kaut kas tur zem tā krekala ir, ka tu nevar. Kur tā cena tiešām, kad būtu, šis ir bargains baigais, super. Nu, laba cena par šito. Trešais ir dārgi, bet joprojām es maksātu par to. Kas ir tas dārgākais, bet joprojām domāju, ka tas ir tā vērts. Un ceturtais ir, nu, viss pa daudz. Nu, šis ir tad pat raku. Jo pat raku prasa. Un no tad tur ir formulas un tā tālāk, un tad ir izrādāt, ka grafika ļoti labi izveidojas. Un tu redzi to cenu diapazonu, kurā tu var spēlēties. Daudz objektīvi tā. Nu, tiešām palīdz tev saprast, kur to cenu. Un tad tu var izvērtēt savu cenu. Ko mēs atradām? Divas lietas, ko mēs iemācījāmies. Viens ir, mēs gājām uz tādu self-service daudz, ka pašiem no lielām institūcijām prom, kad jāskatās uz to, kas to paši, ka viņi var izdarīt, izmantot tās programmatūras, jo iet runa par ļoti sarežģītām programmatūrām. Un ka no cenas viedokļas varētu, nē, ka viņi negrib maksāt tik daudz par to self-service. Un vēl viena lieta mācījāmies to, ka viņi godīgi sakot grib vairāk to white glove service. Kad, zini, viņi negrib paši darīt, bet lūdzu, pat izdari un iedosim tev daudz arī naudas vairāk. Bet ja pats tu to dari, tad tā vērtība ļoti samazinājās uzreiz. No to mēs tāds mācījāmies no tā. Ka viņi grib to white glove service. Viņi grib to white glove service, jo lielām filmām ir interesanti. Ja tu... Bet kas bija, tas bija cits, tas ar šo metodi jūs to sapratāt, vai kā jūs pie tā nācāt? Tas ir tāds grupā metodi, kad tu veido packages, tu nekad negribi pārdot vienu funkciju. Nu, negribi tikai tādu 200 vairāk lietotāji vai tā tik daudz megabaiti, tad nopērts vienu tikai tādā funkciju. Tu vienmēr gribi pārdot kaut kādas tādas grupas, tādas solution, piemēram, lielu sapulču risinājums. Un, kad tajā iekļaujās gan lietotāji, gan valodas, gan infrastruktūras, un nevis atsevišķi kaut kas. Un tas no tā pirmā, kad mēs savākām saprast, kādi tiem packages jābūt, ir tie plāniem. Jo bieži vien visās lapās ir kaut kādi trīs plāni. Pat mašīnī ir tagad ir arī. Var būt membership plāns un kaut kāds parastais plāns. Un no tā mēs sapratām par to. Un kad arī par cenu, kad pētījām to cenu, tad arī tas bija, redzējām atbalstu tam research findings.
latviskā aizmirst. Kad es to pārnesu uz, piemēram, dizaina pakalpojumu, kad arī tu vari iedot white glove service, kad mēs tev visu tur izjautājam, tad sapakojam, uzzīmējam, implementējam, viss tas ir tāds ļoti made for you, tev viss. Un tad ir tas varbūt, ka tu, mēs tev palīdzam nenoskaidrot no ceļa, bet ej un dar pats, vai mēs varam vienkārši tev pateikt, kas jādara un nu, tālāk tiec. Un ko jūs atradāt? Es vienkārši domāju tagad skaļi par to. Nu, mēs daram visu tā kā tailor made for you, katram pilnīgi atšķirīgi. Un tas ir tas visdārgākais, un es domāju, vai ir kaut kas, ko var sapakot. Ja mēs tikai izdaram šito vienu lietu, maksā tur ievērojam mazāk nekā tas viss servis. Bet varbūt tas tā kā tu nu, atnāc, paņem stafeti, izdarām, mēs izdarām šo, mēs to varam izdarīt, nezinu, nevis mēnesī vienu. Bet mēs varam izdarīt mēnesī, varbūt 20 tādas. Jā. Jo tas ir vienkārši rinse and repeat, vienkārši. Nu, to kas, ko mēs atradām, būs pavisam savādāk to, ka tu atradīsi. Bet to vari noskaidrot ar saviem pircējiem. Un tas divas lietas. Viens ir tas, kad kas viņiem, nu, ko tiešām viņi grib pirkt. Ko es redzēju, ka lielās institucijās tie lielie klienti, tie, kas ir, viņiem ir daudz vieglāk dabūt, piemēram, tos 100 tūkstošus budžetu palielināt pa 100 tūkstošiem, nekā palielināt to darbinieku skaitu. Jā. Un tas būtībā varbūt izmaksā tik pa daudz. Un viņi gatavi tad to naudu tērēt. Nevis paņem darbinieks. Jā. Nevis pie sevs, ka to risināt. Un ja ir tāda iespēja, tas tāds labs knifs, runājot, tad skaties, kur vajag klientam pieņemt darbiniekus, lai turpinātu risināt to darbu, kur labāk tu vajag, mēs tavā vietā to varam izdarīt. Un tiešām laba nauda, tur nopelnīt daudz, ko, nu, daudz var to white glove service. Un atkārt, tas ne visiem der. Un, nu jā, tā ir tā lieta, ko mēs ieradām, jo, kad mēs taisījām tos packages, tad arī sapratām, tur ir conjoint analysis ir tāda ļoti laba tāda metoda, kur tu var prasīt, ko piemēram, ja arī kļūda, ko mēs daram, mēs skatāmies, mēs prasām to informāciju no lietotājiem, nevis no pircējiem. Un sēž B2B marketinga ir tie dažādi, viņi nav tie, kas tiešām, tie lietotājiem pircēji, divi dažādi cilvēki. Un tad, kad mēs salikām to listu, pie kā viņi, ko viņi novērtē, kāpēc viņi kaut ko pērk. Vai tas ir tas, ka ir tas white glove service, vai tas, ka ir viņa funkcionalitāte un ātrums un tā tālāk. Un tad tas conjoint analysis, viņš tāds interesants statistika metodi, ko viņš parāda, piemēram, trīs opcijas vai četras opcijas, random, lai no 20 tev jāizvēlās tā vērtīgākā un tā least valuable. Un tad varbūt 10 reizes tev tā prasa to jautājumu, tad no random tā saliek. Un kad tu prasi, nu, 20-40 kādiem cilvēkiem jāuzprasa tas, tad tev statistika atkal parāda ļoti labi, ko viņi novērtē visvairāk. Un tas arī tu domā iekšēji, ka nu, viņi novērtēs to visvairāk, vai to novērtēs visvairāk, un tas viņiem nebūs visvarīgi. Un atkal mācījāmies no tā, viņi izrādās pievērš uzmanību tam visvairāk. Un varbūt tā lieta, kur mēs domājam, ko pārdot, un kur riktīgi izbūvēt daudzas funkcijas un departamentus būvēt, tu redzējām, nē, viņi nenovērtē to tik daudz. Nu, tad nav jēga pievērst pie tā uzmanība, vai pat nemēģināt izcenot vai pārdot, reklamēt tavu servisu no tā viedokļa. Un tas palīdz, tiešām tā palīdzēja mums kristalizēt. Bet, principā, tu ir tas četri jautājumi. Cenošanas tas frameworks, un tu izeici ar tiem apkopu atbildes, un principā tad saproti vienkārši, kur ir tas dārgi, bet joprojām gatavs maksāt. Un divās daļās. Pirmo daļu saproti, ko tev jāpārdod vislabāk. Tas ir tas conjoint analysis, kur izmanto. Pirmo daļu saproti, pie ko viņi novērtē visvairāk. Kā pircējs es novērtēju, ka tas krekls ir ļoti, ļoti, ka viņi var mazgāt visu laiku, un ka viņš nesaraujās. Nu, nevis, kad viņš ir tādu foršu dizainu. Nu, kas no tām ir svarīgākais? Ja, kurš no tām ir svarīgākais, kur tas pircējs saredz tajā produktā. Un tad, kad tu redzi to, ok, kad es mazgāšu, kur viņi mazgāt visu laiku, viņš nesaraujās, ok. Tad cik, kāda cena?
ir ļoti lēta, pārāk lēta, ļoti lēta, nu, dārga, bet tu joprojām labi un pārāk dārga par to. Un tad tu pēkšņi saproti ļoti labi no savu produktu vai servisu, ko viņš vērtē un par kādu cenu. Un tas ļoti, nu, nav sarežģīti tādu, un to nedara bieži. Nu, neviens gan reizē nedara to. Daļa tāpēc, ka nezin, ka kaut kas tāds eksistē, un tas. Un vienkārši paļaujas uz to, ka to, ko kaimiņš ir izdarījis, to arī to es daru. Hmm. Jebkurš to var izdarīt, tas ir ļoti vienkārši. Jā, tas par tēgrāk, tas ir viegli, bet kā tādam, nu, nezinu, sarežģītākam produktam, nezinu, tur, visi zīmola dizaina sistēmu uztaisīt. Tev tur ir, nu, tev vispār ir pāris klientu gadā tikai, bet tev vajag kādu kvantitīvu apjomu, lai tu saprastu, spārt, lai tie dāti iegūtu kaut kādas, ka, nu, nevar no 4 cilvēkiem pajautāt, vai pat 16 tev vajag dažiem tur pāris simtus, un tu nevar pajautāt vienkārši tur random grupai, kas ir viegli, bet tev vajag biznesa vadītājs vai marketing vadītājs, un tādi nemaz nav tik daudz, un viņas visi dabūt, ka viņi tev atbild. Nu, pirmkārt, sadalīm to divās dažādās lietās. Pa brandingu un to visu kopā. Nu, tev jau ir hipotēzes, kā tu pārdod to servisu un pie kāda tie tās vērtības, ko tu pārdod. Un ir varbūt, kas tu tās var salikt kopā un var izveidot tādu listu. Nu, vai viņi pērk tāpēc, ka tev tas ir kaut kāds specifisks stils, vai tas, ka tu esi Rīgā, vai tas, ka tu ir komanda savādāk, vai tas, ka viņi pērk no tā, ka ir ļoti labi zinām zīmoli jau izveidot pirms tam. Nu, kas ir tā, pie kā, vai jūs izveidojat tos produktu un servisu, tos files tik labus, ka ja kurš viņus var izmantot tālāk, vai jūs strādājat un trenējat, uztrenējat to komandu, klientu komandu, ka viņi var pārņemt to. Nu, pie kā viņi pievērš uzmanību? To var, nu, tā lista to var uztaisīt. Bet tas būtu vienkārši, to tu taisītu, nezinu, pēc projektu slēgšanas tu pajautātu klientam, vai tu jautātu vienkārši, nezinu, viss, kam ir viedoklis, lai tu atbildi, kas būtu tāds. Cik tev klienti bijuši pēdējo 5 gadu laikā? Nu, es tagad nepateikšu. Un cik potenciāli? 510 jaunu klientu gadā. Jā, nu, tev nav jāprasa tas tieši tagad. Uzprasa tie, kas ir tas profils tiem klientiem, uz kuriem tu gribi strādāt nākamos pāris gadus. Un tu vari aizrakstīt un paprasīt par tiem, kas varbūt ir 3-4 gadus atpakaļ ar tevi kontaktējušies. Nu, ne visi atbildēs. Bet tie paši cilvēki jau noteikti ir tajās pašās sfērās, līdzīgās pozīcijās. Un tu vari paļauties uz tiem cilvēkiem, kas ir pirkuši pāris gadus atpakaļ vai potenciāli gribēja pirkt pāris gadus atpakaļ. Un, protams, tu arī kaut kādīgi papildus kategorizāciju uzlikt, nu, lielums, organizācija lielums vai kaut kāds vēl, un kad filtru kaut kādu uzlikt, tur ir redzēt, kā atšķirās tie dati. Bet tos 40 cilvēkus tu atrastu, kuru uzdot jautājumus. Un tiešām, nu, ja nevar atrast to 40 cilvēkus, nu, 20. Izmanto kaut kādus datus, nekā vienkārši tādu gut feel, vienkārši, nu, es domāju, kas tā varētu būt. Tur jau tā lieta, mēs bieži vien gribam izdarīt to labi, ļoti labi, ka mēs vienkārši nedaram vispār. Un tad labāk ir kaut ko dabūt, un tad būvēt no tā tālāk. Jā, ja tur arī tas, kopām mēs saskaramies ikdienā, kad ir. Ir daļa uzņēmēja sevišķi, kas ir tehnoloģija uzņēmuma, kas ir ļoti uz performance virzīti. Viņi tā kā redz, jeb ko, ko dar arī ar dizainu valodu. Viņi tā kā uzreiz, kā tas mans, kā mans, nezinu, mans visi metriks uzlabosies tur. Jā. Un tā kā ļoti viņi ātri grib iet priekš. Un tad ir otra grupa uzņēmējiem, kuri redz, ka, hei, lai es uzbūvētu spēcīgu zīmolu, man vajag 5-8 gadus. Jā. Un tās pilnīgi atšķirīgas divas grupas, un viņi katru novērtē pavisam vienu to pašu produktu, viņi katru novērtē pavisam atšķirīgi. Jā, un tu nevar pārdot ar tām pašām idejām, tu nevar pārdot tajai otrai grupai, viņi pavisam savādāk skatās. Un tur tas ir svarīgs, vai no to kreklu, vai no to so kreklu skaties, vai tas, ka viņš ir izturīgs, vai no tas, ka viņš labs dizains. Nu, divi, vai tu esi kā mamma skaties, vai kā tētis skaties, es nezinu, savādāk skatītos uz to pašu kreklu un uz servisiem tāpatās, un tu šitā situācija tiešām, es nezinu, bet tā lista noteikti tev būtu skaida, un tu vari statistiski
mazliet labāk noprecizēt, pie kā viņi tiešām vairāk pievērš uzmanību. Un vai tad tas pilnībā mainīs tavu darbību? Visticamākais nē, bet tas iedos varbūt tev palīdzēt, kā optimizēt, jo viss notiekās. Gal galā tu var prasīt visiem, ko tu optimizē tagad, pie kā tu strādā, kas optimizē kaut ko. Pie kādas optimizācijas tu tagad strādā? Nu, pie ienākuma optimizācijas vai pie marketinga optimizācijas vai pie plānošanas optimizācijas. Nu, visu mēs optimizējam, neko jau jaunu mēs daudz nezinām, vienkārši optimizējam. Un kad, kā cenas optimizācijas, kad tu pie tā strādā? Mhm. Optimizācijas tā doma. Tas labs jautājums, ja to var īstenībā uzdot tikšanās laikā pašā sākumā, un tad uzreiz saprot, uz kuru pusi viņš vispār šobrīd šajā sezonā savu uzņēmumu virz. Jā. Bet tas ir interesants aspekts, ko strādājot ar daudz dažādiem uzņēmējiem katru gadu. Redz, ka principā katram ir savs veids, kā viņš redz, kā viņš būvē savu biznesu, un nav viena pareiza atbilde. Viens ir tās, kurš ļoti daudz testē, un tad pieņem lēmumu astotajā reizē, kad viņš ir nomērījis, un viens vienkārši tā kā ievēl kalpu un lēžās lejā, un tad jau pa ceļam tur piekantē, kā vajag, un cits vēl dar atšķirīgi, un citam svarīgs ir sociālais status, un citam svarīgs vienkārši ienākuma līmenis gada beigās, un tas ir tas daļa no tā white glove service, ka tu mēģini tad tikai sākumā saprast vispār, uz ko šīs uzņēmums iet, un kāda ir tie viņi, uz ko, tā kā cik, uz ko viņi optimizē šobrīd, un tad kā tur tas produkts, ko mēs piedāvājam, dizains, kā viņš var vai nevar palīdzēt konkrētajā sezonā. Vai, nu, ko mēs radām, kad nu, nav vienkārši viens white glove service, bet ir nu, daži piedāvājumi. Tas piedāvājums white glove service ir piedāvājums, bet arī ir piedāvājums mazāks. Un, nu, kad tev nav kad tev dažādi piedāvājumi, varbūt tas ir vajadzīgs kaut kāds ātrāks kaut kāds risinājums un kaut kāds taktiskāks risinājums. Vai viņiem tās vajadzības arī dažādas ir. Nav jābūt vienai nu, nācarība, ko mēs te vienkārši kaut kādīgi risināsim. Ja tā lieta arī, ko es saprotu par tiem ienākumiem, to ienākumu optimizāciju, kāpēc tā produktu vadība tā patika man, tā ienākuma optimizācija vajadzīga, lai lai tu varētu pārdot līdzīgi to servisu, nu, ja tu packages, kāpēc ir prices svarīgi ir, lai tu varētu plānot, ka tāda un tāda ienākuma nāks iekšā, ka nav katrs klients, nu, pilnībā savādāk cena. Nu, tā kā tu vari plānot nākošo gadu vai divus gadus, paļauties uz to ir grūti, un standartizēt tos ienākumus, tas bija, kas bija svarīgi mums arī. Lai nebūtu tā, ka katrs pārdevējs pie klienta, nu, tad čeksīt to, tad kopā sanāk un tāda cena. Mēģinājumi arī standardas, lai nebūtu tādu Chinese menus vai visādi līdzīgi kaut kādi. Un tas tad arī palīdzēja plānot, ok, tad, ja mēs ir package A un B, te mēs šitas maksā tik, un bīrs maksā tik, okay, tad no tādiem klientiem mēs plānojam tik daudz dabūt, un no tādiem klientiem tik daudz, kuru, pie kā mums pievērs uzmanību vairāk. Okay, bet tagad mums vajag package A vairāk pārdot. Tad mēs skatāmies, kuras funkcijas, kuras features, kuras kaut ko vairāk vajag izveidot, lai to package A pārdot vairāk. Un tad piestrādājam to gadu vai pusgadu pie tā, lai uzlabotu to package A. Un tas palīdz optimizēt to, jo ja tev nav tādi packages, tad ir grūti saprast tieši pie kā, kuru optimizēt. Tad pa visu rienu paliek tāds lauks, tāds spray and pray saucās ar to bisi, kad šaut un domā, nu, varbūt kaut kur noķers. Sevi vēl gribēju mazliet atgriezties pie tās e-komercijas, kur tu arī tu esi konsultēji dažādiem klientiem. Un tur arī ir tas viena skola un dati ir tāda, ka principā tu uztais diezgan neglīt lapu, vienkārši melt uz baltu un apakšā vienu lielu zilu pogu, un tas ļoti labi konvertējās. Un tas tikai gandrīz jo neglītāk, jo labāk es mums kaut kādā pasaules daļā. Tas ir, un tad īpašā laikā, lai tu uzbūvētu zīmoli, kuram ir uzticās, kur respektē, kur tu var paprasīt lielāku cenu, jo tomēr nu, kaut kādi jāreprezentē savus uzņēmumus pietiekami akurāti. Kāds ir tavs tāds
pieredze veidojot dažādas e-komercijas un kur tu sliecies tanī? Oj, es nezinu, vai ir tāda atbilde šeit. Tu teici pareizi. Ļoti neglīts konvertē ļoti labi. Nu, duiski viņi optimizējuši ar to uz to. Un tur var runāt arī par to, vai tu sūti to pareizo trafiku sev pat uz to. Bieži vien mēs pērkam nepareizu trafiku. Pat pirms nonākos uz mājaslapu vai jebkuru vietu, kur mēs rādam, ka bieži sanākamies, mēs neesam nopirkuši to pareizo trafiku. Mm-hmm. Tur jau sākās jau problēma. Neaizējot līdz lapai. Tad, kad tu tajā lapā esi, man ir sanācis, esmu savā laikā mēs esam piedalījušies un būvējuši kaut kas e-komercijas risinājumi, kuri bijuši miljoniem dārgi. Pat izstrāda? Jā, pat izstrāda. Nu, tā dargākais ir integrācijas. Tad dizaini un tās funkcijas jau nav tik dārgi. Tas dargākais ir integrācijas ar visām sistēmām. Tur tas... Bet, protams, arī var pavadīt ļoti daudz laika, ļoti foršu dizainu taisīt. Un tagad jau dizains jau paliek homogenized. Kad, nu, ja tev pēkšņi navigācija kaut kur apakšā parādās, tad kāpēc? Nu, es zinu, visi standardizēts. Filtrs labajā pusē, kreisajā pusē vienmēr, pat labajā filtrs. Ja iedomājies kaut kur, es redzēju filtru labajā pusē. Grūti iedomāties. Kāpēc? Tad pēkšņi tev tā, kāpēc tev tādas lietas? Tad viss ir tāds standardizēts jau. Tad kaut ko baigi tādu, taisīt kaut kādu dizainu traku, arī nav vietas vairāk. Jo mēs esam tik daudz iztestējuši to tirgu, tas tirgus ir tik daudz pieredzes, nu, kad vairāk nav jēga mainīt to. Tad ko tad darīt tiem e-komercijas klientiem? Es domāju, es iešu atpakaļ pie tā, ka kādu tirgu tu piesaisti, nu, kādu trafiku tu sūti uz to mājaslapu. Jo tie klienti, kurus dotēm momentā konsultēju, jo projām jāoptimizē tie AdWords un Facebooks un visi tie social media. Kas ir paid reklāmas, jā? Jā, nu tagad jau pa brīvu gan rīzē neviens nenāk. Tagad jau viss jāpērk ir. Un tas tāds interesanti, pavisam cita tēma, tāds enchitification, tāds terminoloģija, kurš viens rakstnieks ir. Tāds interesants rakstnieks, ja vērts paklausīties viņam. Tā tēze viņam ir tāda, tās lielās platformas, viņas izveido brīnišķīgu produktu, piesaist daudz lietotājus. Un tad viņi tā, zini, es pievēršu uzmanību biznesa tiem, tad reklāmas, tiem, lai tie, kas biznesa nāk iekšā, un riktīgi super produktu uztais tiem, kas paliek jau sūdīgāks produkts jau tiem lietotājiem. Un pēc tam viņi padara tā, ka tas paliek jau tas produkts jau netik labs jau tiem biznesa lietotājiem. Pašā sākumā, kā biznesa reklāmas Instagramā, AdWordos bija super. Tagad, ja kāds tev tas Facebook page, tas followers bija, ja tu kaut ko uzpostu, tad bija kāda 5% varbūt labākais, ka tu redzētu, ja tu nemaksā. Un tagad tev jāmaksā, lai vispār kaut ko darīt. Nu, tad izveidojās tāds tīkls līdz ar to. Mēs esam tajā vidē, kur diemžēl, nu, mēs caur to Google maz meklējam, mēs vienkārši paļaujamies uz visiem nu, tādam reklāmam, klikšņam. Mm-hmm. Tur arī tā nauda nāk vairāk. Un to ir ļoti labi. Var redzēt, ka kad reklāma liek iekšā, tad lielāk ienākumi, tad kad neliek, tad mazāk. Tad, kas jāpiesaist, varbūt ir tas otrais pirkums. Jādomāt par to otro pirkumu. Tas pirmais pirkums varbūt vienkārši tāds accidental. Mm-hmm. Nu, labi reklāma nokrā. Okay. Bet ko mēs bieži vien darām, kāds kļūdes, ka okay, nopirk, nu viss ir pietiekam mums ar tevi, neko nepiesaistam tev pie tevs to uzmanību. Bet tur jau tā labākā pozīcija, kur investēt ir. Sanāk tā, ka mēs pārāk investējam līdz pirkumam, un neinvestējam pēc pirkuma. Bet tā jādoma, tā sadarbošanās ar to pircēju, viņai jābūt ir pirms līdz pēc. Kas ir tāds? Taktiski, super taktiski lietas, ko var darīt, ka tev ir pirmais, nezinu, ienāk man teikt klink, noskan pirmais pirkums. Mm-hmm. Es pastos, ka pirmo reizi viņš kaut ko nopirc, kas būtu trīs lietas, kas man jādara tagad?
Nu, protams, ļoti laba piegāde. Tā piegāde ir svarīga, ātra un bez problēmām. Un pat varbūt kaut kādu pašā iepakojumā varbūt kaut kādu pārsteigumu ielikt iekšā. Piemēram, vien bija paintball firma, kur ielikām iekšā Tide Pen. Tad smieklīgi nebūtu sagaidījuši kaut ko tādu. Tu saproti, pat nevarētu paintballu īsti iztīrīt to Tide Pen. Bet tāds mazli lietiņ, ko tu vienkārši ir tāda pozitīva, tāda izveido tādu attiecību, ka nevajag vienkārši paka nav, jo plēs un tāds viss ir tālāk. Tā ir viena lieta vienkārši skatīties, kā kaut kāds maziņas tādas pārsteigums ielikt iekšā. Otrais, kas labi nostrādā, ir lietas iekšā tajā kampaņā, kur pēc gada vienkārši tad dzimšanas dienas kaut kāds diskaunt vai kaut kāds tāds. No, gada atpakaļ tu nopirki tādu un tādu. Kā bija, vai kaut kas, nu, varbūt, ja ir ceļš, ja ir produkti, ko tu vēl varētu pirkt. Nu, ir bieži vien nopērc vienu produktu un vairāk nepirks viņu. Tur ir grūtāk. Bet atkal jāskatās to diapazonu. Pat ja mašīnas, tu domā, nu, nopirk vienu un pietiek. Bet tu zini, pēc 5 gadiem tu pirks atkal jaunu mašīnu, bieži vien ies pie tā paša pārdevēja. Mm-hmm. Viņi arī to zina, tie paši real estate agenti, viņi arī to zina. Viņi veido, viņi aizsūta tev varbūt kaut kādu Ziemassvētku kartiņu, tad banāli izklausās, bet tu vienkārši tu gribi palikt viņu atmiņā ar kaut kādām mazām lietām, bet ne pārāk gimiki, nu, kaut kādu vienkārši fridge magnet kaut kādu aizsūtīt. Man viens atsūtīja finansu eksperts vienkārši katru, kad es Kanādā dzīvoju, viņš katru Thanksgiving atsūtīja tādu miksi, kur var turkey, nu, kad taisi to tītaru, tur dažādas gašvielas tītaram. Nekāda saistība ar finansu lietām vispār. Bet tā bija tāda viņa lieta, ko viņa dara katru gadu, vienkārši aizsūt gašvielas tam laikam. Un tas tāds praktisks, tāds vienkāršs lietas. Pirmais ir kaut ko ielikt iekšā, ļoti labi piegādi, un otrais ir kaut kādu atgādināt. E-pastus. Jā, pārāk reklāmas, nu, e-pasti ļoti labi nostrādā. Tagad kaut kādīgi interesanti novērot, kad e-pasti kādreiz bija vienīgais, tad sociālajie mediji panesās, ja tu biji sociāli, visi caur sociālajiem medijiem. Tagad e-pasts nāk atpakaļ daudz. Ja tu paskaties, newsletters un viss paliek populārāk, un e-pasts pēdējā laikā nostrādā arī ļoti labi. Piesaist. Tev tiešām kaut kas jāsūt, kas ir noderīgs, nevis vienkārši atlaides. Ja tu tikai par atlaidēm runā, tad jau tu notrenēji savu auditoriju, ka viņi tikai... Tas parāda, kā tu viņiem skaties. Tikai uz atlaidēm viņi gaidīs. Nu, protams, arī statistika mēs redzam, kāpēc daudzi seko Facebookos un Instagramos, nu, vismaz pāris gadus atpakaļ, kad es skatījos, nu, tāpēc, ka vienkārši paļauju gaidu uz kaut kādām atlaidēm. Ja kaut ko informē, tad viņi okay, var nopirkt. Bet tādas praktiskas lietas vienkārši piegāde un atgādinājums par dzimšanu dienu. Tas ir ļoti viegli, jebkuras programmas, klevijoja sevišķi uz tādas programmas var uzstādīt, savienot ar to ar Shopify un tev var aizmigt. Piemēram, kad ir tev Shopify accounts, viņi uzlicis tur 1, 2, 3 vakari, tev viņš strādā, tur kaut kādas bildes ir, kaut kāda teksta ir, kaut kāda 3-4 produkti ir. Kas tagad nākamais? Ko tur vajag vēl izdarīt, lai mums būtu sajūta, ka tagad tas Shopify ir sakārtots, tagad mēs varam pievērsties tur e-pastiem, maksas trafika un vēl dzīt, tā kā tīri padomājot par to pašu digitālo produktu kā Shopify, kas tur ir jāizdara, lai viņš no tāda viena vakara skices kļūtu par tagad, šis ir uz šiem 3 satrukšņiem izdarīts un pabeigts darbs. Līdzīgi varbūt ir, kad kā iztestēt jauns koncepts. Lietas iekšā reklāma, skaties uz kādu konceptu reaģē. Tie Shopify lapas un jebkuru, vai tas ir jebkura programma, kur tu izmantos, vai tas ir Wix un Squarespace un Magento. Viņi jau visi līdzīgi, un tur nav tāda sarežģīta. Par to es domāju vairāk tagad, kad būtu tāda checklist, es skatos, okay, vai man ir tur testimonials, ir
Ir nav, ok, vai man ir produkta lapā, nezinu, čeklists, kam jābūt produkta lapā. Tur, nezinu, šobrīd man ir viena bilde un viens paragrāfs, vai tas ir pietiekam, vai ir tā, ka, kam vēl tur būtu jābūt, lai būtu sajūt, ok, produkta lapa tagad ir done. Tad skatos, tā kā landing page pirmā lapa, kam tur ir jābūt, lai es teiktu, ka šis ir tagad pirmajā 1.0 versijā ir ok. Varbūt jāskatās, kas pērk? Vai pērk tie, kas par tevi nezina? Mm-hmm. Vai pērk tie, kas jau par tevi zina? Nu, tāpēc, kas atnāk uz tavu mājas lapu? Vai tas ir for validation, vai tas ir for discovery? Jo tad atšķirās tie tipi, kādu informāciju viņas skatīsies, kas viņiem vajadzīgs ir. Ja tu, būtībā, ja tie visi, tie, kas nāk uz tavu mājas lapu, ir tie, kas pirmo reizi par tevi dzird, un tas ir discovery mode, un tad, jā, tad vairāk tad fears, uncertainties, daudz, tad ir vajadzīgi tas testimonials, tad ir vajadzīgs daudz informācijas, tad social approval un tā tālāk parādīt. Ok, mēs tiešām zinām, ko darām. Bet ja tie, kas atnāk, viņi jau pa tevi dzirdējuši, vienkārši ir, nu, grib pirkt, tad ir daudz mazāk informācija vajadzīga, jo viņi jau paļaujās uz to. Tas ir svarīgi saprast, kas nāk, vai tiešām tie, kas pirmo reizi kaut ko dzird. Un tad varbūt sūtīt viņus uz citu vietu. sūtīt uz citu labu. ja tie, kas ir discovery, varbūt tas tāds kampaņas, tie, kas ir tad pašā sākumā, tos varbūt kaut kāda landing page, kur kaut kāda storytellings ir bišķi labāks. Bet ja tie, kas ir varbūt tie atkārtotie vai repeat, un tur jau var skatīties, vai viņi cik reizes ir bijuši, varbūt ir pirms tam, varbūt viņas citur, sūtīt viņas tieši uz to PDP, un lai pērk uz to produktu uzreiz, PDP, nu, un product details page. Uh-huh. Kad uzreiz to tur, un jo tur, kas ir vajadzīgs? Bilde, nosaukums un cena. Nu, tas jau, ja tu zini to produktu vai servisu, nu, es, uh-huh. piemēram, nopirku no Krakls no tevis, Nu, tie jau man trešais, ceturtais krakls, nu es neskatījos kaut kādu social proof, es jau zinu, tas ir vajadz, man vienkārši, kur ir add the cart un viss ir. Bet ja es pirmo reizi meklētu kaut kādu, nu es maikus vispār tā t-shirts nepērku internetā, tu viska, nu nevar saprast, kāda kvalitāte būs un tā tālāk, bet ja es esmu pircis kaut ko about you, esmu skatījies, Tad skatos, jā, kāds materiāls ir varbūt, kaut kāds vēl vairākas bildes no dažādiem leņķiem, jo man nepatīk tas process, atgriešanās process. Un tas ir pa komercijas arī to atgriešanas procesu padarīt vienkāršāku. Protams, tas ir double-edged sword, ja tu padari vairāk vienkāršāk, tad var... bet tā ķibela baigākā ir, kur negribas iet cauri tam visam. Un... Pēc tādām lietām, ja tu tiešām nekomerciju vairāk, mēs jau pērkam no vismazāk informācijas, jo kaut kāda bilde un kaut kāds nosākums viens pateica ir super. Bet ir tās mājaslaps, kur ir šausmīgi gari tie teksti, vienkārši tu skrolē un skrolē. Nē, es jau nelasu viņus. Bet ir, bet piemēram, iPhone fotografijas skola man ietās kaut kāda reklāma, un vienkārši viņš tikai skrolē, un tu nesaproti, kā... Un acīm redzot, konvertējās, jo biznesa rādītāji viņiem ļoti labi, bet es biju tikai pārsteigts, kādēļ tur ir tikai vienkārši, es nesaprotu, kurš to izlasa. AB tests varbūt, to varbūt SEO, dēļ SEO arī daudz dara. Ir tad daudz joprojām vecas taktikas, kuras mēs izmantojam, tāpēc, ka domājam, ka Googles nesaprot, līdz ar to mēs liekam visu kaut ko iekšā, un Googles jau pietiekoši gudrs jau palicis, ka nav jāuzņīt. Jāmēģina apspēlēt viņu vai kaut ko palīdzēt viņam. Mm-hmm. Viņš saprot, viņš pasaka, nemēģina. Tas vairāk man traucē nekā palīdz. Un ja viņi tas iPhone fotografija, ja viņi noteikti taisījuši dažādas AB tests, un ja viņi redz, ka tas joprot, tā ir labāka versija, super, tas viņiem tas nostrādā. Bet tas ir katram tad jātājas kaut kas tāds. Es domāju. Un tas man bija tāds vienkārši off-topic pārsteigums, kad man izlasa tās domāju tikai... Varbūt ir 60-gadīgas sievietes Anglijā, kurām tiešām patīk visu izlasīt rūpīgi. Es nezinu, tas bija tikai... Nelasa, neviens nelasa vairāk. Visi vienkārši... Ja kas ir kaut kāds, varbūt, tehnisks informācijas un detaļas, bet ar līdzīgi biotehnoloģija, kad mēs skatījāmies, nu kas mums jau bija vairāk tie, kas nāk. Gan zinātnieks,
gan pircējs, kas tiešām pašās beigās vēl, un gan vēl kaut kāda pa vidi bija. Viņi katrs skatās uz kaut ko citu, viņi meklē kaut kādu citu informāciju par to pašu produktu. Uh-huh. Un kā jūs tur iznājāt? Nu, trīs dažādi, tad bija ļoti gara, daudz visādas informācijas, gan bija ar PDF-iem daudz, kaut kāda tehniska informācija, gan tālāk un tālāk. To, ko mēs, gribējām darīt, ir, ka tu jau var saprast pēc pāris tiem, nu, mums bija tūkstošiem produktu, līdz ar to tur tiešām daudz cilvēku iet un meklēt, un tu pāris reizes kaut ko uzklikši, un tu jau saproti, vai tu esi vairāk tehniski orientēts. Ja tu skaties tādu tehnisku informāciju, tu zini, ok, tas ir tehnisks orientācija, viņš paskatās vēl vienu produktu, tas tehniski. Tad pēc idejas tu varētu jau pārveidot to layout pašu un to tehnisko informāciju augstāk parādīt. Un ir, tas ir sen jau tā darīts, ka no tā profila tu bišķi nu maini to layout un to informāciju, kura parādās. Tas personalization sanāk. Bet tas ir arī, tas ir vajadzīgs lielāki dati, un tas ir maziem, tas nebūtu tik praktiski. Yeah. Bet tā informācija daudz, man liekas, tagad jau vairāk jau nav vajadzīga. Mēs pērkam ar minimālu informāciju. Ja mēs arī zinām, ka mēs varam atgriezt to produktu. Jā, yeah, tas ir... Ja cimot vien sievu, viņi visu laiku atgriež visu, es vienkārši tā kā man nav spēks, tā kā labi nokļūdies, vienkārši aizmirst, un viņi vienkārši tā kā bez problēmām. Tā kā, bet šeit vēl grūtāk nekā Amerikā un Kanādā. Atgriezt. Jā. Nu jā, bet viņi, tā kā, man liekas, tie cilvēki, kas ir tie e-komerci, sevišķi stay-at-home mamas, kuras pārsā iepērkās internetā, viņi nevar aizbraukt, izpētīt, un viņi... Un tas ir vienkārši cilvēks to iepraktizējušies, pārsteigts, viņu vienu dienu ir kaut kleita, un rītdienu nepatika, vai tā kā paņem uz vienu pasākumu, tā kā, pārbaudīt, gave it a test run, nē. Un tur jau tā interesantā lieta, ka tagad ir Ziemassvēki, un tagad ir Ziemassvēki un visas dāvanas, un pēc Ziemassvēka tagad viss ir baigā atgriešana, tad ļoti daudz, pēc Thanksgiving un Christmas ļoti daudz atdod, atgriež. Un tu paskaties, kāds noslogums, tā transporta kompānija noslogumi ir, un cik patiek tas CO2 patērēts, un kāda visu lidmašīnas tiek izlidot, lai vienkārši atgrieztu atpakaļ tās preces. Traģiski. Ļoti traģiski. No ja to ekoloģiskā viedokļa skaties. Un arī traģiski no finansiālā viedokļa, jo tu ļoti bieži vien tu nevar tās preces pārdot atkal. Vienkārši ir tāds... Write-off kaut kur, ja, Amazons, piemēram, vispār saliek iekšā konteineru kastēs, un tad pārdod aukcionos tos mystery box. Kaut kā ar reselleriem, ja? Jā, tu vienkārši var pirkt, nu, tu nezini, kas tajā kastē ir, un tad tās kastes, viņas tādas tik liels. Piepsi kaut kādu veikaliņu, viņas nopērk, un tad tirgojās. Jā, cilvēki, tie, kas ir eBayā pārdod, viņi pat tā spēk, jo bieži vien tu varbūt kaut ko tiešām labu vari, bet ir tā, ka varbūt kaut kas attaisīts, ja kaut kas tā, bet tu nevar viņu vairāk atlikt plauktos vai pārdot atkal. Un tas no pārdevēja viedokļa, tas riktīgi tevi, nu, riktīgi griež iekšā, un ka tu, nu, pēkšņi tu nevar pārdot. Un no tā ekoloģiskā viedokļa traki, bet es domāju, tas, kas notiksies, ka tās atgriešana pamazām paliks maksas, ka nebūs jau. Okay. Ja bieži vien bija... Free returns, ja? Nu jā, ka free returns vairāk nebūs. Nu nevar tas turpināties tik ilgi, jo tas tiešām ied riktīgi iekšā tajos visos marginos, un tas riktīgi. Un to arī cilvēki izmanto ļauni. Kurš, paldies tev. Paldies, ka klausījies, un ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketic Podcast YouTube, Spotify un Apple Podcast platformās. Tu droši vari arī mums rakstīt uz hello@asketic.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.